pašas velks līdzi man. Tev tā meļo, ka viņi netiekas piekāpis. Es tā nemāku, piedomam. Es bieži meloju sev, es bieži meloju tev. Tev tā būs vieglāk. Pirmkārt, labi spēlēt palādījumā, tāpēc, ka šī telpa piemērot pietiekam lieliem koncertiem. Ir labi spēlēt ar labiem muzikantiem kopā, ir instant spēlēt tādā situācijā, kādā mēs laikam nereiz neesam bijuši kopā ar Gati, mēs sen jau zinām, ne? Kā saka, šajā žanrā konkrētajā kopā nebijām spēlējuši, tas ir instant, ceru, ka mēs iekļāvāmies tajā visā filozofijā. Man bija tāda sajūta, ka mēs esam cints ar roku, tā šoreiz bija tā. Tā dziesma, man ļoti patīk tā dziesma, tas teksts faktiski, un melodiskā noskaņa, viss bija tā kā, nekas, ka tas laiks bija pienācis, un tā kā, mēs bijām sagaidījuši šo laiku, lai šo dziesmu nospēlētu, un Šamejie bija uztaisījuši to gabalu tā, lai mēs varētu šiem dziesmu iekļauties. Tas brīdis bija pienācis, un tā bija mana sajūta tāda. Bija forši, es neko nevaru teikt, man nav ko teikt, jo viss bija ļoti labi, dabiski. Natūrlīk, kā saka. Natūrlīk, forši, nav ko teikt. Es jau minu spēdām speedways. Sliktās meitenes pievēl kā ar magnēti. Mirklī, ka tu salūst, liekas, ka viss ir pareizi. Atverās vārtus, pavisam citu pasauli. Es neatpazīst sevi, kuri palicis paraugs. Ja man būtu kauns, bet viņa nav. Un nekad nav bijis, un atkal viņa raud. Mīlestība pārdodas, un mēs to pērkam. Beigās nav ne koncerti, nav ne pasākumi, nav ne organizatori, ne organizēšanas, ja nav brīnišķīgā gabala, un te viņš ir. Un tādā ziņā, un kā Grāvis teica, jau tā kā atkārtošu, tiešām tā noskaņa bija kaut kāda, te gabalā ne tikai bija, bet ir tā noskaņa tāda, kas ir kaut kāda ļoti tāda, kas sasaucās ar to, kas kādreiz bija arī ļoti skaidrs, kaut kā siena, jumbrausku nekomu, ko mēs spēlējām. Sen kaut kāda tāda, tad smeldīgi ļoti skaista noskaņa, tā kā principā ir brīnišķīga gabala, un ja nebūtu brīnišķīga gabala, tad nebūtu nekā, bet te viņš ir, un mēs bijām priecīgi būt šeit un piedalīties tajā visā. Novēlēt, lai Dievs dod daudz jaunas idejas, svaigas, lai, jo mūsdienās tas lielākais deficīts tās idejas, un lai Dievs dod šai grupai, lai tās idejas neaptrūkstās, un tās spēlēt prasme viņiem ir ļoti pietiekoša, un tikai tās idejas, lai dzinuls neapstājās uz priekšu, lai tas tāds novēlējums, lai viss neapstātos. Ilgāk, jo labāk. Lai bākā benzīna. Bākā benzīna neizbēc. Lai pilnu bāku kumbu uz priekšu. Thank you.
paldies un milzīgais paldies un prāvi. Liepājā bija tāds pirmais, un mēs nezinājām, kā publika mūs uzņēsies, tad bija pirmais koncerts, tas bija sēdošais koncerts, un tagad bija stāvošais, un pilnīgi cita enerģija, un cilvēki tik labi mūs uzņēma, un mēs Redgar jau spēlējām ilgi kopā, un tas bija tāds labs mauciens mūs Redgar, mēs labi nospēlējām, un ir labi sajūta, cilvēki ir priecīgi, mēs paši priecīgi, gads priecīgs, un viss super. Ir labi citreiz nonākt pēc koncertiem satikt fanus, un un klausītājs, jo viņi tiešām no paties sirds un emocijām stāsta, kā viņi jūtās koncertā un atsaukšanas ir labas, tā kā paldies visiem, kas ieradās mēs koncertā. Tiekamies vasarā jau nākamajās koncertos. Viens skaists kaut kāds etaps ir aizvadīts, un jāturpina darbs pie nākamā albuma. Un tā, emocijas bija foršas, cilvēki bija ļoti jauki, atvērti. Bijām ļoti nogruši, bet tas koncerts iedeva vēl papildus kaut kādu paku. Principā to visu enerģiju dod tieši skatītāji. Viņi vienkārši viņi vada koncertu, nevis mēs, jo viņi dod mums enerģiju, mēs dodam apskaitu. Katrā ziņā šeit bija superīgi skatītāji. Daudz enerģijas, baigi labais feelings bija. Jā. Šis pēdējais koncerts likās sirsnīgs, jo tāpat ar sirsnību. Es nezinu, šajā vienmēr ir nezinu, pozitīva gaisotne. Jēlis, kā teikt, pozitīva gaisotne, jo tā viss saka parasti, ka mums ir pozitīva gaisotne, viss kādējo. Bet šeit tiešām ir tā, ka brīva gaisotne reāli nav nekādas saspringuma, nav nekādas. Mēs viens otram varam apsaukāties, slamāt sliktiem vārdiem, bet tik un tā tas ir ļoti, ļoti brīvi. Man bija uzreiz, es teicu Jāgatim, kad viņš man uzrunāja. Man likās viss tas message tūrei un vispār viss tā ideja ļoti, ļoti tuva man. Man arī interesanti strādāt pie tik dažādiem mūziķiem, kad viņi visi ir jāgūt uz vienas skatuves. Man likās konceptuāli ļoti interesanti. Un, protams, viss tā gata labā sirds un tas, ko viņš grib savu albumu izdarīt. Jā, katrā ziņā bija ļoti patīkami strādāt. Tiešām prieks par viņiem. Jā, nu es godīgi sakot, kā teiktu, Ainārs Saviņots. Es esmu ļoti saviņots un esmu gandarījis par to, ko mēs esam izdarījuši un ko mēs esam paveikuši. Un paldies liels visam, kā teikt, pavadošajam sastāvam, visai grupai vai arī eskortam, kā to varētu nosaukt. Liels paldies tiešām ikvienam, kurš ņēma dalību, kurš mūs kaut kādā veidā atbalstīja un bija ar mums. Un darīja tā, lai šis taptu tik skaists, cik viņš ir taps. Un liels paldies Danai Lūsenai par stilu, par imidžu. Tas bija, es biju ietērts tik skaisti un tik omulīgi, līdz ar to es arī jūtos atvērts kaut kādā veidā. Matīs! Kas tev sagājās? Nu, ļoti labs sajūts. Galvenokārt tas liriskais saturs, ko Gatis sniedz, tas man tā kā ļoti pašam ir tuvs un tā kā, nu, tas ir sapņu piepildījums, ka kāds cits cilvēks nes uz priekšu, nu, varētu teikt tādu augstāku apziņu, tādu vīziju par labāku dzīvi, tā, lai mēs visi varētu harmoniski dzīvot. Šis pasākums kopumā, ja mēs skatāmies, tas ir ļoti liels pārbaudījums man. Un, pirmais bija, es biju ļoti uztraucies pirmajā un kaut kādā veidā bija daudz lietas, kas man lika būt tādam uzvilktam. Bet šobrīd jau tas ir trešais koncerts, un mēs esam iesiluši un jau esam laikam sapratuši, kā ir jādara. Kādi mēs īstenībā esam, kādi mēs varam būt. Tāpēc šitais bija ļoti atvērts, sirsnīgs. Pats galvenais ir sirsnīgs. Un silts koncerts, karstais, sarkanais. Man tāds uzliek. Lēnām top jaunais otrais mēs albums, bet tas nenozīmē, ka mēs nekoncertēsim arī turpmāk ar mēs projektu. Viennozīmīgi mums vēl būs koncerti un mums ir nostādīts tāda vīzija un mērķis, uz kur mēs slīdam lēnām. Galvenais nesteigties un darīt tā, kā tev patīk, kā tev sanāk. Yeah.